Man aiz muguras atrodas vecie ebreju kapi, kas tagad ir pamesti, nolaisti, tāpēc, ka nav vairāk tals ebreju kopienu, nav radinieku, nav cilvēku, kas atcerētos ebrejus. Un mēs lēnā garā nokārtām galvām ejam uz vietu, kur rados uz pēdējiem Hirša dzimtas ebreju, pēdējā vieta, kur tika nogalināti nevainīgi cilvēki. Un to darīja latvieši. Vai mēs varam viņu saukt par patriotiem, vai mēs viņus varam saukt par atbrīvotājiem un cīnītājiem par brīvību, es domāju, nē. Bet mums jāapzinās tās vietas, kur guļ nevainīgi latvieši upuri.